Labdien! Priecājos par iespēju apsveikt jūs visus Pētera Barisona aizkrauklas mūzikas skolas pusgadsimta jubilejā. Vienā no mūsu nodarbībām mēs kopā ar direktoru, veidoja vīziju par to, kādai skolai vajadzētu būt nākotnē. Un tas, kas iznāca proti, šajā skolā skolotājiem ir jābūt ar pasaules redzējumu, uz savu un citu attīstību vērstiem, godīgiem, precīziem, atbildīgiem un pats galvenais bērns mīlošiem. Un, protams, arī direktorai ir jābūt atbilstoši ar šīm pašām īpašībām. Te es esmu zīmējis šo skolu, mazliet sarežģīti izskatās daudzo pulteņu dēļ, bet pats galvenais te ir tā sirsnība. Šī ir skola, kur tiek mīlēta un cienīta gan audzēkņi, gan arī pedagogi. Vieta, kur kļūst laimīgāki gan skolnieki, gan arī paši skolotāji. Es novēlu no sirds direktorai īstenot šo vīziju par skolu nākotnē un lai līdzās mērķim audzēknis kā veiksmīgs cilvēks tiek īstenots arī sapnis par laimīgu skolotāju. Daudz laimes skolas dzimšanas dienā!